Zuzana kungs ir ilgstošs Nacionālā teātra atbalstītājs jau daudz gadu garumā. Es kā jaunais valsts loceklis vēlos arī šo sadarbību nākotnē turpināt. Vienīgais iemesls, kāpēc Zuzana kungs tika ievests par dienestu ieeju, es vēlējos viņu iepazīstināt ar tām izmaiņām administrācijas telpās, kuras es šobrīd šeit esmu veicis un kas ir pieejamas teātra darbiniekiem. Vai Zuzana kungs apmeklēja arī izrādi? Es to nevaru jums nokomentēt. Es domāju, ka viņš apmeklē izrādi, jā. Jo mums bija sarunā tikšanās, lai viņš jau varētu parādīt šīs tās. Es domāju, ka viņš aizgāja arī skatīties izrādi. Vairāk es dažā neko nevaru. Es nevaru komentēt informāciju par teātru apmeklētājiem un skatītājiem. To jums kā sabiedriskajiem mēdījiem vajadzētu, protams, lieliski zināt labāk nekā man pašam. Māris Vītols mums aicina, vai mēs nevēlamies atbalstīt viņu darbinieku tur telpas. Viņš man rādīja savu biroju, uzgaidāmo telpu, viņš man rādīja tur darbinieku atpūtas telpu. Viņš tad ir pārņēmis šo te teātra vadību. Kad mēs esam seni paziņas, tad viņš meklē sponsoru. Vai jūs izrādi arī jūs gājāt? Izrāda apmeklē, bet to es pats maksāju.